Re, viss ēters ir te! Bet Latvija ne tikai gaida militāru atbalstu un palīdzību no NATO valstīm, bet tādu arī sniedz. Latvijas armijas karavīri par dalību mieru uzturēšanas operācijā Balkānu valstī Kosovā dažu bāzē saņēmuši apbalvojumus. Par teicamu dienestu to saņemt Latvijas karavīri, kas no Kosovas atgriezušies. Viņi pirmie pēc 10 gadu pārtraukuma vasarā atsāka Latvijas klātbūtni Kosovā. Kopš Latvija kopā ar citiem NATO partneriem aizgāja no Afganistānas, Kosovā pat laban ir mūsu valsts skaitliski lielākā misija. Stāst Ina Strazdiņa. Pavisam īss mirklis un lidmašīna no Kosovas galvaspilsētas Prištinas skar Latvijas zemi. Un pavisam drīz vairāk nekā 100 Latvijas karavīru pēc 8 prombūtnes mēnešiem no nedaudz siltākās Kosovas izkāpj Latvijas ziemā. Tālāk autobusos un ceļā uz Ādažu militāro bāzi, kur nolikt mantas, atvadīties citam no cita un beidzot satikt savus mīļos. Grūti ir īpaši vienai ar mazu bērniņu. Ilgojamies katru dienu. Salāti sataisīti ir paprasie salātus, ja bija jāuztaisi, ja tur laikam tie tās lietas nav tur, kādas ir šeit, un tad viņš ļoti vēl Rosals pietrūka vienā vārdā. Katru dienu sazvanījāmies, tā kā nebija tā, ka mēs neredzamies, nesarunājamies, viss bija ļoti labi. Bet pēc vairākām dienām mājās karavīri atkal stājas ierindā Ādažos, lai uzklausītu pateicības vārdus un saņemtu apbalvojumus par teicam dienestu. Četri mūsu karavīri saņem arī īpašas godazīmes par rīcību krīzes situācijā Kosovas ziemeļos pie Serbijas robežas. Izcili karavīri, un nevis es to saku, vai lai lielītu mūsu pašu karavīrus, bet tas ir tas, ko man apliecināja, tad, kad es biju Kosovā pats, gan mūsu sabiedrotie amerikāņi, gan vispārie, un arī mēs redzējām, kad bija šie izaicinājumi arī uz Serbijas robežas, Mūs jau bija pirmie, kurus aicināja. Tas ir pārbaudījums un tas ir labs rudījums, kas ir absolūti nepieciešams šeit, Latvijā, lai karavīrs te jau būtu daudz veiksmīgāks un nodot to pašu pieredzi jaunajiem karavīriem, kas ienāk šeit. Kopš Latvija līdz ar pārējiem NATO sabiedrotajiem ir beigusi operācijas Afganistānā, Kosovā tagad atrodas mūsu lielākais kontingents – vairāk nekā 130 karavīru, taču atšķirībā no Afganistānas šeit viņa uzdevums ir uzturēt mieru. Balkānu valstī, kas piedzīvojusi asiņainu karu, pati atdalījusies no Serbijas un joprojām dzīvo etniskās spriedzēs starp Kosovas albāņiem un šeit mazākumā esošajiem serbiem. Vieniem Kosova bijusi pirmā ārvalstu misijas pieredze, citiem, kā piemēram Vladimiram, jau 7. Tā bija drusku vieglāka misija, bet tajā pašā laikā viņa bija garāka, gandrīz 8 mēneši. Vairāk ieguvām tieši šo te pieredzi, darbojoties ar citu valstu militārajiem policistiem kopā. Uz Kosovu ir devusies jau nākamā mūsu karavīru grupa, un saskaņā ar Saeimas lēmumu mūsu karavīru Kosovā dienēs līdz 2023. Gada nogalei. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.